Visiem Latvijas cilvēkiem šodienas svētku dienā un šajā svētku nedēļā es gribētu novēlēt to pašu, ko teica arī biskaps Vanags šodienas rīt dievkalpojumā, ka pirmām kārtām patriotisms tas nav tikai svešonīšana, un otrām kārtām patriotisms tā ir domāšana ne tikai par valsti, bet par savu valsti. Un, lai viņi kļūtu par savu valsti, mums vispirms ir jāsaprot, ka mēs esam savi cilvēki, mums jābūt ir savstarpējai solidaritātei, draudzībai, palīdzībai un vēlmei savā starpā dalīties gan labās dienās, gan sliktās dienās. Lai mums šīs lietas paliek prātā un lai mums ir priecīgs noskaņojums šodien un vienmēr.